Tad tā programma būs mums tāda, kad es pastāstīšu šo prezentāciju. Un tad Ēriks pastāstīs par to, kas notiek Alažos, kā teiksim, Alažu kooperatīvas palīdzes novadam. Un tad jāizdomā, ko mēs tālāk darām. Kurš gatavs iesaistīties un palīdzēt un darboties. Tad saturs būs tāds, kad izstāstīs, kas ir kooperatīvā krājasdo sabiedrība. Tātad, ja kāds pirmoreiz to dzird, lai skaidrība, kā viņi darbojās ikdienā, kāds pakalpojums sniedz iedzīvotājiem, kā notiek kooperatīva pārvalde, kā notiek dibināšana. Tad būs mums Ērika, neliels stāstījums, tu ceru. Un beigās tad uztaisīsim diskusiju. Tātad, pirmkārt, tas ir kooperatīvs. Un kooperatīvs tas nozīmē to, ka to dibinā biedri. Biedri iedzīvotāji, biedri uzņēmumi. Un tad tās kooperatīva mērķis sniegt biedriem finanšu pakalpojumus. Populārākie ir depozīti un kredīti. Nākamā iezīme, kas ir kooperatīvam, ka biedri ievēl valdi. Valde tālāk pārvalda pašu kooperatīvu. Biedri sanāk sapulci, tad izvirza savus līderus un pa viņiem balso. Tad tie līderi, kuri gūst vairākumu atbalstu, tie kļūst par valdes locekļiem. Nākamā iezīme, kas ir, tad kooperatīvs darbojas kā bezpeļņas organizācija, biedru labā. Un, nav teicis, ka viņi strādā strādā bezpeļņas, bet tā peļņa, kas tam nāk atpakaļ biedriem, parasti kā lētāki pakalpojumi vai kā kāds sabiedrisks labums, vai lētāk kredīta procentu, piemēram. Un par biedru var kļūt fiziskas un juridiskas personas, kas ir saistītas ar mārupi. Un tad par to viss sīkāk. Protams, ka kaut ko dara, tad jābūt mērķim un tā ideja, kāpēc to dara. Un kāds tad beigās tam visam labums ir. Un manā skatījumā tad tie labumi ir tādi, ka pirmkārt nauda paliek reģionā, kad finanšu pakalpojumi ir aktuāli, vajadzīgi un daudz viņš izmanto. Līdz ar to pa tiem tiek maksāts un šobrīd tas tiek maksāts bankām un uz to nopelna bankas, bet kāpēc tādu pašu pakalpojumu neizmantot no vietējā kooperatīva un maksāt viņam un beigās tie samaksātie procenti vai paliek novadā. Nākamā lieta, kad iespēja pašiem lemt, kas saņems kredītus. Šobrīd to dara bankas, bet ja šeit būtu tāds kā aizdevu kooperatīvs, par to varētu tad izlemt pats kooperatīvs, kurš redz, ka, teiksim, kādiem zemniekiem vai uzņēmējiem, rūpniekiem ir vajadzīgs tas kredīts, vajadzīgs kredītlīnija, tad var izvēlēties, kurš to saņem. Tālāk, problēma gadījumā, es jums pieļauju, tā pretīm nākšana, uzņēmumam, zemniekam būtu daudz lielāka nekā, ja tas pats kredīts būtu ņemts no bankas, jo kooperatīvs strādā novadā un viņam noteikti ir interesanti un izdevīgi, lai tie uzņēmumi šeit pēc iespējas attīstītos un pie mazākām problēmām, tā teikt, neņemtu nost ķīlas un liktu atmaksāt kredītus.
līdz ar to ciešāka tāda sasaiste un sadarbība ar reģionu, protams, veicina cilvēku labklājību. Tas nav viens dienas darbs, tas ir tas ilgtermiņa mērķis. Un, bet tās sekas ir tādas, kad tā reģiona labklājība vairojās. Un kā zināms, tur, kur ir nauda, tur arī tā teikt, nāk cilvēki dzīvot un strādāt. Ja teiksim, ārvalstu banka vai ārvalstu kaut kāds investors ieguldīs Latvijas bankā līdzekļus, nu skaidrs, ka viņš pie kaut kādām krīzēm tā nauda var izcelt ārā un pār, tā teikt, repatriēt uz savām mājām. Ja tā nauda nākas no Mārupes un ieguldīta Mārupē, visdrīzāk, ka viņi tur arī paliks, viņi necentīsies kāds izņemt ārā un aizvest kaut kur. Kur liekas drošāk. Tad es gribētu salīdzināt, ar ko atšķirās un kas ir līdzīgs kooperatīvam ar bankām. Un, tad, pirmais kritērijs, kas ir īpašnieki. Īpašnieki kooperatīvam ir paši biedri. Bankām tie ir akcionāri. Līdz ar to, teiksim, ja man kā kooperatīvu biedram ar savu balsi, savā ziņā ir savu teikšanu par to, kā tas kooperatīvs strādā, jo es varu ievēlēt, nu, ievēlēt tā kā to valdu. Bet bankā kā klientam, tu klientam nav nekāda teikšana. Man izmanto, man neizmanto, tas arī viss patīk vai nepatīk. Tālāk, ja mans depozīts tiek ieguldīts kooperatīvā, es zinu, ka viņš nonāks kaut kur atpakaļ reģionā. Es mārupē kādam uzņēmumam, kādam zemniekam kā kredīts. Ja es ieguldu bankā savu depozītu, man nav jāsmas, kam viņš aizies. Vai tikpat labi viņš var aiziet kaut kādam nerezidentam uz kuru citu valsti. Vēl parādīšu statistiku, Latvijā apmēram katrs trešais kredīts, katrs trešais lats aiziet nerezidentiem. Tālāk par peļņu. Tālāk peļņu no procentiem, kā es teicu, iepašu paliek reģionā. Līdz ar to tas kapitāls akumulējās, kas mums Latvijā to visu svarīgu lietu akumulēt peļņu uz vietas, jo manā skatījumā tās bankas šobrīd pieder lielāko tiesu ārvalstu ārzemniekiem. Un ilgtermiņā tā peļņa aiztek projām no Latvijas. Kā tas bankas mēģis tam arī pelnīt. Un, ja viņi šeit ir, viņi darbojās un ilgtermiņā tiesim, caur peļņu, caur dividendēm to naudu kā izņem no Latvijas. Kas tad raksturo cilvēku labklājību un pārticību, tas, kas viņam pieder. Ja cilvēkam pieder aktīvi, banka vai uzņēmums vai paļas kooperatīvā, tas ir raksturo to bagātību. Tā teikt, ne tikai tas, ko mēs šobrīd saražojam, ne tikai to, ko mēs pakalpojumu sniedzam, tā teikt, tas viss ir IKP, bet bagātība arī ir tā, kas tev pieder. Tā kā ir svarīgi būt ne tikai, tā teikt, pelnīt un ražot, bet arī svarīgi būt īpašniekam, līdzīpašniekam. Nākamā lieta, ar ko atšķirās kooperatīvs no bankas, kad kooperatīvs ir piesiets reģionam, viņš pazīst to reģionu, zin, kāda ir uzņēmuma, kāda cilvēki un kas tā kā novadam ir vairāk vajadzīgs. Turpretī bankas, viņas tendētas savus pakalpojumus standartizēt. Kad standartizēts nekustamā īpašuma kredīts, standartizēts vairuma tirgotājiem kredītlīnija, bet līdz ko atnāk zemnieks, kurš grib izaudzēt teiksim, abolu plantāciju, kur pirmos pāris gadus teiksim, tie koki aug un nauda nekā nenes, bankas kādiem nerunā, viņas nesaprotos tos bizneses. Bet ar to bankām ir grūti sniegt tādas personificētas
ieguldījumus uzņēmumos. Viņas tendējās standartizēties, lai būtu mazākas izmaksas, saprotamāks tā kā tas biznesa darbiniekiem, kas tos kredītus tur izsniedz un lēma par viņiem. Turpat novadā strādājot, tad tā iedzināšanās būtu smalkāka. Nākamais, tas varbūt ir tāds vairāk nu, politisks par to, kuras nozares vai kāda veida uzņēmumi saņems kredītus un kādu neseņems kredītus. Un tā atšķība ir tāda, ka bankā to noteiks īpašnieks galu galā. Viņš caur to kādus ieliks pārvaldniekus, kādu valdi iecels un tā tālāk. Un tādā veidā arī akcionārs galu galā nosaka, kas saņem kredītus, kas neseņem. Kooperatīvā tas ir to nosaka biedri. Tālāk vajadzētu iziet cauri, kā tad kooperatīvs top. Un tāda tehniskas lietiņas, ka pirmais ir biedri, kas tie var būt. Un tie var būt iedzīvotāji, mārķis novada iedzīvotāji, tie var būt novadā, kas ir nekustamā īpašuma, īpašnieki. Un tie var būt uzņēmēji, kuriem uzņēmēja darbība ir mārķis novadā. Bet par biedru arī var būt juridiskas personas. Pirmkārt, pati pašvaldība, tālāk var būt komersanti, tie ir individuālai komersanti, ģimenes uzņēmumi, zemnieku saimniecības, tad tie var būt to SIA vai akciju sabiedrības. Un tur ir tāds noteikums, ka SIA vai akciju sabiedrības akciju turētājiem kopsumā ar 50% akcijām jābūt kooperatīvu biedriem. Tad tas uzņēmums arī var kļūt par biedru un atteikt izmantot pakalpojumus. Bet nians tāda, ka juridiskām personām nav balsstiesības. Tikai balsstiesības ir tikai fiziskām personām. Un katrai personai ir viena balsts neatkarīgi no tā, cik liels kapitāls pieder, cik daudz paisa pieder kooperatīvā. Tālāk, kā dibināšanas process, kā tu to var izveidot, it kā nekas sarežģīts, bet tajā pašā laikā tu arī tur ir sarežģīts lietas. Tur ir vajadzīgi 20 cilvēki, 20 biedri sākumā un vismaz 2000 latu liels pamatkapitāls. Tas ir minimālais. Tālāk, nu, tas būtu kaut kādi 100 latu no katra cilvēka vismaz. Un tad cilvēki ir vairāk, protams, tur vai mazāk būt tas no katra. Un tālāk jāapzina jau dibināšana, pirms dibināšanas, kas būtu tie potenciālie valdes locekļi un kredīta komitejas locekļi. Tas, cik daudz viņi ir, to var atrunāt kooperatīvu statūtos. Tālāk būtu jāsaprot, jāizrunāt cilvēkiem, kas būtu gatavi veikt pirmos depozītus un arī jau aizņemties, saņemt pirmo kredītu. Un tad tā iespējamā valde jāsagatavo ir biznesa plāns, jāsagatavo riska pārvaldības procedūras. Nu, tie ir tādi divi apjomīgākie dokumenti, pie kuriem ir jāpiestrādā. Un, protams, viņi, šie papīri, tā teikt, ir tie sarežģītākie. Bet kas ir labi, kad mums kaimiņos Ķekavā, es ar viņiem sazvanījos, un viņi šim procesam ir izgājuši cauri. Viņiem drīz tas viss noslēgsies. Līdz ar to tur varēs aizbraukt un, tā teikt, pieredzes apmaiņā saņemt tādus jau tā kā izstrādātus šos dokumentus. Nu, pēc tam var pielāgot mūsu vajadzībā. Un beigās ir dibināšanas sapulce, kur nobalso un ievēla savu sākotnējo valdi, apstiprina statūtus, un tad jau tālāk tās viss veikt reģistrāciju Finanšu kapitāla tirgus komisijā un uzņēmumu reģistrā.
tā pārvalde ir ļoti demokrātiska, kur katrs cilvēks ar vienu balsi lem par kādu būs valde un lem kādu būs kredītu komiteju. Valde atbild par, tā teikt, par klientu piesaisti, par biedru piesaisti, par depozītu piesaisti, par potenciāliem kredītņēmējiem. Un kredītu komiteja atbild par apstiprinā, kam piešķirt kredītus, izvērtēt riskus. Un tāds lietas. Vēl viena niansa, kā par kredītņēmēju vai noguldītāju var kļūt tikai biedrs. Līdz ar to cilvēkam iestājoties ir jānopērk. Tā jā. Tas ir jāiegulda ar kaut kādu summu biedrības pamatkapitālā. Un vēl viena niansa, kas ir ļoti labi, kad katrs noguldījums depozīts ir apdrošināts. Līdz 100 tūkstoši eiro. Tas nozīmē to, ka ja gadījumā kooperatīvs bankrotē, lai viņu slēdz tad, un aktīvs vairs nevar realizēt, tad valsts garantē noguldījumus līdz 100 tūkstošiem. Tas ir tieši tāpat kā Komercbankās, kad arī uz to attiecās, tas tā apdrošināšana. Bet, protams, arī pašam kooperatīvam jāpiedalās šitā fonda veidošanā, tāpat kā Komercbankas. Viņas kaut kādu procentu iemaksā šī fonda izveidē. Nedaudz statistikas, kāda mums šobrīd ir situācija kooperatīviem Latvijā. Tas svarīgākais rādītājs ir aktīvi, tie 10,2 miljoni. Mēs uz pirmā ceturkšņa beigām un kopā darbojas 33 kooperatīvi. Tas cipars 10,2 miljonu, tas ir, es negribu to pat nosaukt par pilienu jūrā, tas ir kaut kas vēl mazāk. Ja mēs sevišķi salīdzinām ar banku aktīviem, kas ir 20,2 miljardi. Tas ir niecīgs skaitlis, līdz ar to Latvijā tas tā kooperatīva un pašā sākumā. Ir interesanta lieta, starp citu mums Latvijā ir divas bankas, kuru pirmsākumi un kuru esošie īpašnieki arī ir kredīta kooperatīva. Viena ir Svedbanka, otra ir DNB banka. Svedbanka Zviedrijā savulaik arī izcelsme ir tieši no kredīta kooperatīviem. Un jo to Svedbanku tieši dibināja kredīta kooperatīva, un tad tagad tas īpašnieks sastāvs tur ir daudz raibāks, bet arī tā patnās 7,8% vēl joprojām pieder Kraipesam. Un DNB bankā pieder 10% Kraipesam. Un šobrīd Latvijā veidojās tāda krājasdeva apvienība, kuras mērķis būs tāda organizācija, kuras mērķis būs veicināt kooperatīvu attīstību Latvijā. Un tas tā krājasdeva apvienība mēģinās izstrādāt tādus dokumentus standartizētus, lai palīdzētu jaunajā krājasdeva kooperatīviem veidoties, lai pašiem, tā teikt, ritenis jāizdomā no nulles, lai būtu gatavi biznesa plāni. Tā teikt, risku izvērtēšanas procedūras gatavs, lai būtu gatava grantības programma. Tas ir tāds minimums, kas vismaz vajadzīgs, lai iesāktu. Plus vēl mērķis ir piesaistīt līdzekļus. Un tad krājasdeva kooperatīva varēs aizņemties līdzekļus no šīs krājasdeva apvienības. Tas tā īsumā par Latvijas kooperatīviem. Vēl es gribu parādīt, kas noteikti pasaulē, kā izskatās situācija citur. Tāpēc es saprastu, ka mēs patiešām ļoti atpalīkam. Lietuva ir labs piemērs
kur kooperatīvi spējuši izveidot 202 miljonu latu aktīvus, kas ir 11. Gads, 2 gadu atpakaļ. Tagad noteikti būs vairāk, es vienkārši neatradu jaunākus datus. Bet kurā dīmā nu, tas jau ir jūtams cipars, kas noteikti ietekmē tautsaimniecību. Par 202 miljoniem latu nu, diezgan jau var ko izdarīt ekonomikā. Ir 127 tūkstoši biedru un 63 kooperatīvi. Tālāk, ko viņi piedāvā, kad viņi jau darbojas jau kā universāls finanšu pakalpojums sniedzējs. Viņiem ir izveidota internetu banka, viņi piedāvā Mastercard norēķinu kartes. Nu, protams, klasiski depozīti un kredīti, bet tas jau ir kaut kas ļoti tuvu nu, universālam finanšu pakalpojumam, kā parasta komercbanka. Bet ar izvietošiem visiem tiem pozitīviem efektiem, ko es minēju, kas ir kooperatīviem. Nezinu, bankomāti, bet tas var būt kā nākamais solis. Kas notiek Eiropā? Nu, patiesībā Eiropā tā kustība ir ļoti spēcīga. Viens no drošākām un tā teikt stabilākajām bankām pasaulē ir tieši tās bankas, kuras veido kredītu kooperatīvu. Noteikti ir dzirdēts par Rabobanku Nīderlandē, Raiffeisen banku Austrijā. Francijā tur ir vairākas, viena no tām ir Crédit Agricole un Banka Populaire. Tās ir milzīgas bankas ar milzīgu ietekmi ekonomikā. Un tam visam apakšā ir kredīta kooperatīva ar saviem biedriem, ar savu valdi, kas tā teikt, targojās tieši tā, kā es tik aprakstīju. Vācijā ir spēcīga kooperatīva kustība. Tur ir pārpa tūkstots kooperatīva banku, zem kurām atkal ir vēl paši kooperatīvās sabiedrības, un tad paša augšā ir tā saucamā centrālā banka, kas apvieno tās tūkstots bankas. Itālijā tā kustība ir populāra, Spānijā kases, noteikti dzirdētas Amerikā 43,7% no ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem, kas strādā, ir kāda kooperatīva biedrs. Izmanto kooperatīvu pakalpojumus. Un aktīvi jau ir vairāk kā 1 miljards. Atvainojas, 1 triljons dolāru. Tā kā tas viss ir ar milzīgu ietekmi uz ekonomiku šām kustību. Ja viņi spēj piesaistīt tādus līdzekļus tautsaimniecībai, tad līdz ar to nu, tas Latvijā, kā zināms, nu, mums ir vajadzīgs ekonomiskais izrāviens, moderni uzņēmumi, moderni infrastruktūra, mums ir vajadzīga nauda, un tas kooperatīva viens veids, kā to naudu var radīt. Es pat esmu bijis ekskursijās un uz ielām, viņi ir daudz, un tā kā mums pieredz banku filiāles redzēt uz ielām Eiropā, Amerikā ir pieredz redzēt, kad ir šo kredītu kooperatīvu filiāls. Tā ir Stanfordas federālā kredītu kooperatīvas Keypoint, tad ir Kanāriju lauksaimniecības kase, Redwood Credit Union. Vienkārši šeit pie jau, un tu viņas redz un saprot, ka tā kustība tur attīstīt un cilvēki viņu izmanto. Kādā ziņā, teiksim, mana pārliecība ir, ka Latvijā šo kustību beig aktivizēt, sākt, tā teikt, pa lielām viņi jāsāk gan iz no nulas, tas, ka šobrīd ir kādā ziņā ļoti maz, teikt, 10 miljonu aktīvu, tā viņiem to maz, bet, nu, jā, viņi ir Latvijā, tā teikt, nav tā, ka nekas nebūtu, bet viņas vai katrā novadā,
Mums nav vajadzīgs, lai šī kooperatīva veido savu centrālo banku, kuras darbojas banku tirgu, kura piesaista līdzekļus gan no Eiropas centrālās bankas, gan Latvijas centrālās bankas. Un tālāk nodod šos līdzekļus kooperatīviem, un tad kooperatīva tālāk jau piešķir tos kredītus uzņēmumiem. Tādā veidā, ko mēs panāks, kad mēs panāks, ka tā nauda paliek Latvijā, paliek novadā, mēs panāks to, ka mums būs lielāka ietekme par to, kuram tad uzņēmumam tā nauda aizies. Nebūs tā, ka veiksmīgs uzņēmējs nedabū naudu tikai tāpēc, ka banka viņu nesaprot. Tas no manas puses tā stāstījums. Tagad es gribu dot vārdu Ērikam, lai pastāstā, kā kas noteikti Kalažos un kā jūs palīdzējis novadam un kā tas novads skatās uz jums. Tad vēlreiz visiem tad labdien, un labi, ka jūs atsākuši ņemt un domāt par to lietu, jo krājas sabiedrība bija tā sfēra, ko latvieši 19. Gadsimtā, ka iegūtais brīvību no dzimbūšanas, tas ir pirmais faktis, ko sāka veidot, un arī gāja ļoti grūti, tad ceras, ka Krievijā jau uz to finanšu apvienošanu ļoti aizdomīgi skatījās gan krievi, gan vācieši. Un satīk, ka, ja ražošanas kooperatīvas diezgan ātri atļāva izveidot, tad par šiem finanšu ļoti ilgi vēl uzskatīja, ka latvietis nav tik gudrs un saprātīgs, lai viņam varētu atļaut savu naudu rīkoties. Un pirmie, kas mums bija Latvijā izveidot, tos vācieši tiesu aizliedza. Un faktiski mūsu tā krājas savierības kustība Latvijā sākās tad, kad mūsu latvieši izveidoja Pēterburgā krājas sabiedrību. Tāda viņa bija ārpus kā Baltijas, bet pakalpojums viņa varēja sniegt visiem latviešiem. Un tad bija spiesti saprast, ka ja aizliegs Latvijā veidot, tad vienkārši šī vienotā organizācija sapienos visus latviešus. Un tā ļoti baidījās, tādēļ atļāva veidoties Latvijā. Viņi sāka ļoti strauji veidoties. Un faktiski jau 19. Gadsimta beigās bija pārpa 200 krājasdevu sabiedrību Latvijā. Un tad jau latvieši cēla jautājumu, ka jāļauj viņām darboties kopā, jo ļoti bieži ir redzams, ka katram atsevišķi grūti, bet to Krievijā neatļāva. Apvienoties latviešiem krājasdevu sabiedrībām atļāva tikai Latvijas Republikā. Tika izveidota tā saucamā Tautas banka. Un jau Latvijas laikā krājasdevu sabiedrības izveidojuši savu apdrošināšanu noguldījumiem, kas, man liekas, bija ātrāk nekā bankā. Bankas to darīja vēlāk, krājas sabiedrība bija ātrāk. Ļoti daudz bija Latvijā īpašumi krājas sabiedrībām, un Latvijas laikā varbūt tas mazliet bija tāds izkropļojās tā krājas sabiedrība ideja, kad valsts pārāk sāka krājas sabiedrības ar labu domu, pārāk sāk viņus izmantot kreditēšanai, kad krājas sabiedrībām vairs nebija svarīgi piesaistīt noguldījumus, faktiski valsts gribēja tik deva. Un līdz ar to zuda tā mazā iekšējā kontrola, kas krājas sabiedrībās ir jāsaglabā. Varbūt tāda mazu, tāda klasiskā krājas sabiedrība tā, ka sanāk cilvēku kopā ar dažādiem mērķiem, dažādiem dzīves uzskatiem, un viņas vieno tas, ka viņiem vienam ir nepieciešams to naudu krāt, jo viņa mērķis ir kaut ko panākt ar lielā, sakrājot naudu, cita, ka grib ar savu domu skriet priekš, viņam to naudu vajag. Un viņas vieno šī organizācija, tad tas, kas grib krāt, tas dod naudu, tas, kas grib aizņemties, tas ņem. Un tas arī vienīgais, kas viņas visus vieno. Parasti krājas sabiedrībās veidojas situācija, ka noguldītāji ir mazāk nekā kredītņēmēji, kas ir kā loģiski. Ja kāds cilvēks atnes noguldi 1000 latus, tad grūti ir atrast kādu cilvēku, kurš būs mieru šos 1000 paņemt uz gadu un pēc gada atdot visu 1000%. Tātad krājas sabiedrībās jāmeklē vairāk cilvēku, tad viens var paņems 500, viens var paņems 1000, viņš sāks gadu laikā maksāt, un tas jāmeklē nākošais, kam šo atmaksāt to naudu aizdot, un tāpēc pret vienu noguldītāju ir 2-3 kredītņēmēji parasti.
tā kā, kā jau teicu, kooperatīvā katram biedram ir tikai viena balss, līdz ar to kopsapulcēs kredītņēmēji tie, kuriem ir visvairāk balss un kuri it kā noteikti pilnīgi visu. Jo kopsapulce ir augstākais lēmēja orgāns, viņš ir atcelt ir kuru valsts lēmumu, bet kur kredīta komitejas lēmumu viņš ir noteicējis. Un tad kredītņēmēji faktiski, ja grib, viņi var diktēt noteikumus krājusdo sabiedrībai. Bet tur ir tas otrs, kad noguldītājiem ir vēl viena papildus balss, un tā ir nauda. Un tad, ja kredītņēmēji pateiks, ka viņi ir 0% kredītus, ja, kā, tad noguldītājs vienkārši to naudu paņems un aizies, un nebūs tie kredīti par 0%. Tā veidojās tā savstarpējā spiestā sadarbība, ja, kad tad kredītņēmējs savus noteikumus diktē, bet viņam ir jāņem vērā, ka ir tā robeža, aiz kuras vai kredīt noguldītājs vai ar viņu negribies runāt. Un valde ir tā, tas ir tas spēks, kas neļauj šīm abām tendencijām saiet tik tuvu kopā, kad nu vienkārši vairs krājumu sabiedrība nespēja sev uzturēt. Jā. Jo krājumu sabiedrība ir jāveido gan uzkrājumu nedrošiem kredītiem, gan tiesas izdevumiem, gan normāli ikdienas izdevumi. Gan tas fuktuks prasa, gan noguldījuma garantijas prasa, ja, un ir nodokļu jāmaksā. Tā kā tā starpība noteikti jāveido. Un vēl ir krīzes, to mēs visi zinām, kad dzīve nav vienmēr tikai mierīgs ūdens. Un krīzes gadījumos, tātad, ja nav rezervi, tad ir smagi. Tad faktiski bez rezerviem mēs paši redzējām, ka bankām tad ir viegli. Lielajām bankām viņām nāca mātas bankas vai īpašnieki palīgā krājusdo sabiedrībām pašām saviem spēkiem jātiek galā. Ja nav rezervis, tad ir smagi. Visur tur, kur ir izveidots šīs jumta organizācijas, palīgā nāk jumta organizācija, jo nu, tas ir ļoti reti, kad krīze iestājas vienlaicīgi visās teritorijās, visās nozarēs, visiem cilvēkiem parasti ir kādā nozarē sliktāk, kādā mazāk slikti, un tad tā jumta organizācija ir tā, kas vienkārši tos uzkrājums pārdala, lai nepazūd vājākiem. Labi, nu tad pa mums. Mēs sākām veidoties 2000. Gadā. Nosacīti it kā daudz labākos laikos nekā tagad, jo tad prasības bija daudz mazākas. Fuktuks faktiski mums tur maz Fuktuks vēl nebija, Latvijas banka mums uzraudzīja ļoti tā pavirši. Noguldījuma garantijas fonds tajā laikā vēl nebija, tā kā izmaksas bija ļoti mazas, praktiski tikai tik cik paši. Vienīgais, ka tie 2000 lat, 14 gadiem, nu tā bija daudz nopietnāk nauda. Sākums mums bija tāds, kad sanācām kopā. Faktiski jau Cēsīs arī, ka pavasarī, ka es sagāju tagad, ka man bija uzaicinājuši arī, tad bija trīs cilvēki klausījās. Bet nākošu mēnesi viņu sanāk uz dibināšanu. Tā kā katrs gāja runāt pie savu paziņu loku, un tā ideja viņiem... Tad dibināsies tagad kaut kad? Jā, viņiem augstāk dibināsies. Cēsīs it kā būtu nelodzis veidot krājusdo sabiedrību, jo tur ir visvairāk visā Latvijā, faktiski no laukiem arī katra trešā ir Cēsīs, bet tur tika izkropļotā krājusdo sabiedrību ideja. Faktiski viņas tika veidotas caur pašvaldībām, un pašvaldības gribēja būt kontroli, līdz ar to viņi ielika naudu un uzņēmās to kontroli. Viņi negrib attīstīties, viņi negrib mainīties. Viņi, nu, tā situācija tāda, jums iedod naudu, pieņems. Mārkus pašvaldība gribēs jūs atbalstīt, iedos jums 100 tūkstoši kapitālā, par procentu vienu no jāmaksā. Tātad faktiski nu, tās izmaksas obligātās, kas kur ko prasa, jūs varat dot ļoti lētas kredītas. Un pats ir jāsarreiz jautājums, bet to lēto kredītu var iedot tikai ļoti ierobežotam lokam. Ja mēs gribam palielināt loku, tad mums jāsāk ņemt noguldītāji, tie jau prasīs procents, tāda kredīta procenta augsts. Un viņi secināja, ne, mums nav izdīgi augt. Mums paliks mazīt. Tā ir tā problēma, kuras vajadzētu uzmanīties un neielaisties, jo augot krājusdo sabiedrībai, viņas izmaksas uz vienu kredītu nu, procentos samazinās, loģiski, kas ir rezultātā, jo lielāk ir krājusdo sabiedrība, viņai ir iespēja šos procentus mazināt. Bet ieraudzīt to, ka tas ir
to var sasniegt. Tas latvietim ir ļoti grūti, un ja šodien viņš ir dabūt lētu, tad pacelt kredītu procentu ar cerību, ka nākotnē viņš atgriezīs pie tā, ka būs lētu, bet jau būs plašam lokam un daudziem, nu to ir grūti. Un ceļšnieki dibina krāzos arī tāpēc, ka viņiem ir vecpilsēta. Vecpilsētā faktiski, lai viņu atdzīvināt, tas ir mazie vidēji uzņēmēji. Un tie ir tie, kuriem bankas negribot. Pašvaldība tur ir meklējusi visādus daudz ceļus visādās veidos. Viņi to vecpilsētu nevar atdzīvināt un viņi vienīgo iespēju redz, tā ir krāzos sabiedrība. Tātad, Eiropā ir diezgan daudz mikrokreditēšanai paredzētu iespēju resursu, bet šobrīd Latvijā nav, kas šo naudu paņem. Jo lielākās Latvijā ir arodbiedrība krājas sabiedrības, arodbiedrības, kā es saprotu, tie darba ņēmēji un darba devēja interesi viņas nevisai. Un tās, kas varētu nodarboties ar uzņēmēju atbalstās, ir ļoti maz. Ja paņemam to pašu Lietuvu, Lietuvas krājas devu sabiedrības šodien aizņem kaut kur nepilns 2% no kredīta portfeļa, bet lauku teritorijās izsniegtie kredīti skaita ziņā vairāk kā 50% ir savu finanšu kooperatīviem. Tā summa ziņā vēl nē, jo loģiski, ka banku kredīti lielajiem uzņēmējiem ir liels summas, bet mazajiem vidējiem faktiski jau ka kooperatīvi jau ir noteicošie. Arī nu, pat, kad Eiropas parlamenta apstiprinātais ekonomikas un sociālo komitejas ziņojums, tad arī bija uzsvērts to, ka ir sevišķi krīzes laikā tas parādījās, kad faktiski lauku teritorijās mazie vidējie uzņēmumi bija spiesti balstīties faktiski tikai uz finanšu kooperatīviem bankas, ja viņiem negribēja runāt. Bankā bija svarīgākā, kā droši kaut ko pelnīt. Eiropā vidēji kaut kur 29%, tas ir vidēji, mazo vidējo uzņēmēju kreditēšanu noteikti ar finanšu kooperatīviem. Skaidrs, ka mēs šo rādītāju gremdējam uz leju, ja tātad kā poļi, vācieši, īri, tie ceļ šo rādītāju uz augšu, un lauku teritorijas arī laukos faktiski vairāk kā 50-80%. Tātad tālāk pie mums sākums bija, tā kā mēs sākam dibinājumies, tad Latvijā likumdošana noteica to, ka pēc teritoriālā principa veidoties tikai pagastos, tātad pašvaldībās, kur bija vairāk kā 10 000, nedrīkstēja veidot. Iemesls ir ļoti vienkārši. Šo ideju ļoti labi saulēcīgi bija sapratuši mūsu lielās arodbiedrības, diemžēl nelatviskas, tā ir dzelzceļnieks jūrnieks. Un viņi panāca likumdošanā, jo viņiem jau bija tā krājasdeva sabiedrība, līdz ar to viņi bija tie, kas noteica likumdošanu. Viņi panāca to, ka viņiem nebija nekāda ierobežojuma, viņi varēja veidot cik lielas gribu krājasdevas sabiedrības pēc arodbiedrību principa. Piemēram, dzelzceļniekā ir 16 000 iedzīvotāji, darbinieki ja, arodbiedrībā. Tad viņi varēja veidot krājasdevas sabiedrību teritorijā, kurā ir 10 000 iedzīvotāji, cik arodbiedri. 16. Tātad pēc pirms 13 gadiem jūs krājas arī pat nedrīkstētu veidot. Un tie ir tikai iedzīvotāji, tur ir bērni, veci cilvēki un tādi, kas par krājas arī biedriem nekad nekļūst. Strādājošo mums vispār tad ir kādi, nu, parasti kaut kur čepi, nu, tātad pēc pusi, jā, zem pusi pat bieži vien. Tātad trīsreiz mazāks ir tas potenciāls, bet likums neļāva veidot. Tas arī atšķir to, kā veidojās Lietuvā un kā veidojās Latvijā. Lietuvā tad faktiski veidojās, kā jūs zinat, padomju gados bija pamatā, bija rajona tā pašvaldība, bija pamats. Ja? Un visa infrastruktūra tika veidota pēc rajona, tas gan sabiedriskais transports, gan ceļi, gan telefoni. Un rezultātā Lietuvā ļāva veidot pēc rajona principu, līdz ar to šī krājas ar sabiedrību spēja izmantot to infrastruktūru, kas ir ekonomiskā. Mums tā kā izdzina no rajona centriem ārā, iedzina dziļās un galvenais tikai vienā pašvaldībā drīkstā. Tajā laikā gan izvēl 300, man liekas, pašvaldība bija iedzīvotāju skaita zem 2000. Tur bija 500 pat 700 cilvēki. Viņas nevarēja izveidot tāpēc, ka vienkārši nebija tur resursu, lai savāktu uz 2000. Viņiem vēl jābrauc to Rīgu, un lielās nedrīkstēja likums aizliet. Rezultāts arī ir šīs sekas, ja, kad Rīgā mums ir 80% visu aktīvu un 20% tikai laukos. Jo
faktiski robeža noņēma tikai pagājušajā gadā, un robeža noņēma faktiski pateicoties zemkopības ministrijai. Fuktuks un mūsu tā krāzu apvienība ir pilnīgi pret to, lai šīs robežas noņemtu. Tāpēc šodien jūs varat veidot jau cik lielu pašvaldību grib, un vēl var ņemt blakus pašvaldības arī uzreiz. Tur bija tāda interesanta strīds, mums bija Saimā, kad gribēja saglabāt, ka dibināt drīkst tomēr tikai vienu pašvaldību, un pēc tam drīkst pieņemt klāt. Un prasīt argumentu LKK spārsēm, kāpēc jūs tā gribat, ja tāpēc, lai pierāda, ka viņi ir, nu, ir spējīgi dibināt krājus sabiedrību. Un tas bija nevienam nesaprotam, kāpēc Rīgai nav jāpierāda, tur ir miljonas cilvēku, jā, un kāpēc man laukos ar 2000 vai 3000 iedzīvotājiem, kaut kas jāpierāda kādam. Paldies Dievam, to arī izmet ārā, un šodien tā kā varat faktiski to ekonomisko potenciālu, ko jūs varat piesaistīt, to jūs varat piesaistīt. Par krājus arī man ļoti patīk kanādieši, tas Desjardins, pasaulē stiprākā kustība ir Kanādā, Kvebekā, Kvebekas provincē, un iemesls ir nacionālais jautājums. Kvebekā dzīvo Franči, un tā kā Franči saprata, ka viņiem savu nacionālu valsts nebūs, viņi dzīvos angliskā vidē, angliskā anglosakšu ekonomikā un kultūrā un viss, lai sevi saglabātu, faktiski tieši to pašu, ko latviešu 19. Gadsimtā mēs sapratīsim, ka nauda ir tā, kas apvieno visus. Nauda ir vajadzīga kultūrā, izglītībā, sportā, uzņēmējdarbībā, un visur vajag naudu, un tas ir tas, kas pilnīgi visus apvieno. Bez naudas, teiks, nenaudas. Jā, nu šīna ekonomika, ne, varbūt ekonomika bez naudas, bet tā, mēs dzīvojam, kādā dzīvojam. Un loģiski tas, kas apvieno visus, tas jāņem pa pamatu, lai apvienot franšus, un Kvebekā 95-98% ir dažādi sarp, iedzīvotāji ir kādas krādas ar biedri. Tur ir tik interesanta situācija izveidojusies, ka ja, pieņemsim, Kanādā centrālā banka iedod licences kādai bankai, tad viņi var strādāt visā Kanādā, izņemot Kvebeku, jo, ja viņi nespēja vienoties ar šiem krājus sabiedrībām, tur nav vērts pēc savas darīt, tur nav vērts vērt kantūru vaļā, jo tas nozīmē, ka 98% iedzīvotāji naudas līdz tevi nenonāks, jo bankas faktiski ir pilsētā, laukos ir tikai krājus sabiedrības, un tā nauda līdz bankām vienkārši neatnāks, ja nesadarbosies. Un līdz ar to Quebec French diktē, ja kāds nāk viņiem, viņi saka, noteikumi, pēc kādiem ir jums, jūs varat strādāt mūsu teritorijā, ja jūs tam piekrītat, strādājat. Un kā jūs zināt, Latvijā tā situācija ir pilnīgi otrādi. Jā. Mums bankas diktē noteikums, pēc kādiem mēs drīkstam dzīvot. Mainīt var tikai mēs paši, jo arī kanādieši teica, ka krājusdaru sabiedrība, tas ir spogulis. Un ja krājusdaru sabiedrība jums dos to, ko jūs, nu, kā jūs, ko jūs smaidīsiet, jūs redzēsiet smaidošu, draudzīgs roku pastiepsiet, redzēsiet draudzīgi pastiept roku. Neko vairāk jūs no krājusdaru sabiedrības neredzēsiet, kāda būs attieksme pret viņu, tāda būs viņas attieksme pret jums. Man tie šie principi ļoti patīk, jo faktiski lietuvieši iet ļoti līdzīgi viņu ceļu, tas ir arī līdzīgs vācu ceļam. Viņiem attīstība šobrīd Lietuvā ir tāda, ka jā, tad, kad Snorres banka viņiem bankrotēja, mūsu krāja banka paralēli, ja, tad atšķirības ar Lietu un Latviju bija tā, ka Lietuvā, kur šī filiāla aizvērās, pēc kādām divām nedēļām viņa atvērās, bet jau kā šī lietuviešu krāzu sabiedrība. Ar pilnīgi visiem tiem pašiem pakalpojumiem. Kā nu to panāc? Tāpēc, ka viņiem ir jumta organizācija. Viņiem ir bišķi it kā smagāks prasības, viņiem vajag 50 cilvēks un 3000 kapitāli. Ja? Bet viņiem viss, viņi aiziet šo jumta organizāciju, viņiem dokumentu paketi iedod, viņiem programmu iedod, viņiem 300,000 uzreiz kredīta atbalsta tādu fondu piešķir, ja? Viņiem ir jāatrod tikai cilvēks. Un loģiski, un tas, ka šī banka, šī krājusdaru sabiedrība spēja sniegt visus banku pakalpojumus, tātad cilvēki ir ieinteresēti šo krājusdaru izveidot, jo viņi zina, kas nākošā dienā būs par pakalpojumiem. Un tas, ka viņiem ļauj uzņēmējs brīvi kreditēt, tāpat kā bankas, līdz to uzņēmēji ir ieinteresēti šīs krājusdaru sabiedrības dibināt. Un tas arī ir iemesls, kāpēc man palīdz uz pakalpojumiem, ja lūk ir ļoti vienkārši sistēma, kā šos pakalpojumus var dabūt atpakaļ. Šie darbinieki pat nav aizgājuši, ja viņi ir atlaisti un pēc dažiem mēnešiem, nu labi, varbūt divas nedēļas pārspīlēts, ja, bet nu, faktiski viņiem
viņi sauc tās kases. Tā ir nevis Krājuma sabiedrība, bet Krājuma sabiedrības filiāle. Ja? Krājuma sabiedrības faktiski, man liekas, ir pārpus 70 viņiem Krājuma sabiedrības, bet 198 punktos viņi laukos sniedz pakalpojumus. Tās ir tās kases faktiski par pagastiem, kur cilvēks viņiem pilnīgi visas banka pakalpojumus. Lai to varētu saņemt, ir jāizpilda Eiropas centrālās bankas prasība, ir minimālais kapitāls 5 miljoni. Ja? Tagad, kad tika dibināta Latvijā banka, faktiski Fluktuks pieprasa 11 miljonus. Ja? Tad 11 miljoni vajadzīgi, lai varētu dabūt visus tos SWIFT kodus, lai varētu normāli bankas pakalpojumus sniegt. Katra atsevišķa krājuma sabiedrība, nezinu, cik gadi ir jāpiek, lai to spētu izpildīt, lietuvieši apvienojot kapitālu, panāca, ka katra krājuma sabiedrība tur ir lielas, tur ir krājuma sabiedrības miljoniem, ir krājuma sabiedrības dažiem simtiem tūkstoši. Bet viņas visas kopā izpilda šo Eiropas centrālās bankas prasību, līdz ar to viņas strādā kā bankas. Un katra krājuma sabiedrība ir šīs bankas filiāle, bet viņa ir juridiski un ekonomiski pilnīgi neatkarīga. Vienīgais, kas ir ja, loģiski, tā ka viņam ir kopīgais kapitāls, ja viņi strādās tā teiks, negodīgi vai neapdomīgi, tad tas radīs zaudējumus arī citām krājuma sabiedrībām. Tie 10%, ja, ko viņi var radīt zaudējumu citām, viņi nevar nogremdēt citas, bet līdz ar to citas krājuma sabiedrības uzrauga viņu un neļauj viņai strādāt negodīgi, bet tur šis princips kooperācijas tiek ļoti labi saglabāts, jo situācija tāda, kāda krājuma sabiedrība strādā slikti, tad šī jumta organizācija pieprasa sasaukt kopsapulci. Viņi nevar tur atcelt, viņi nevar kaut ko aizliegt, ja? Viņi sasaukt kopsapulci. Un biedriem stāsta, jūs darat to, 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 un tas var draudēt ar to, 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 to. Un biedri, vienalga, paliek biedri tie, kas nosaka, jā. Ja viņi novēmu savu krājumu sabiedrību nogremdēt, nu, tā jumta organizācija neko nevar izdarīt, viņi var sev nogremdēt, bet nu, tādi gadiem viņiem Lietuvā nav bijuši. Tālāk atgriežu atkal pie manī. Tātad šobrīd mēs esam tuvējamies 800 cilvēkiem. Mums bija ļoti smags, un diemžēl tur ir jāpasaka atkal paldies mūsu Fluktukam. Mēs tad īpnējā teritorijā, tātad Sigūdā mēs nedrīkstējām strādāt, jo tur ir 10 tūkstoši. No sākuma mēs nedrīkstējām kaimiņu pagastos strādāt, jo likums neļāva, pēc tam atbrīvoja kaut kur 2024. Gadā, man liekas, atbrīvoja, kad drīkst strādāt. Bet mums tad ir robeža, kas ir ļoti īpatnēji pašvaldība, kur faktiski nekur nevienā sfērā negrib nevieniem sadarboties. Tā mēs viņam mēģinām sadarboties. Ja teica, ja jums ies labi, tad mēs paši samodabināsim, ja jums neies labi, tad nē, bet tā mēs nesadarbosimies. Mums palika Mālpils Inču kalns, mēs, un mums bija problēma tā, ka tur dominē viena nozara, tā ir kokapstrāde. Ar visiem timberiem un laiko, un mums kokapstrāde un švedvudiem, un kokapstrāde, kokapstrāde. Pēc visas ekonomikas likumiem, jā, to arī kredīti iestāžu likumā ierakstīts, ka vienas nozares, viena nauda savota liels īpatsvars, tas ir milzīgi riski. Varbūt labi, ok, varbūt, jā. Ja ir slikti, tad vienkārši nav, kur glābties vairāk. Es jau kaut kur 2003. Gadā uzrakstīju Fluktukam, ka, nu, ja jūs nemainīsiet likumu, tad es karāšu, vienmēr es karāšos, šodien man ir labi, man vienā divos dienās un palikt visi pilnīgi slikti. Man atrakstīja, ka jā, viņi piekrīt, tas tā varētu būt, bet viņam nav likumdošanas iniciatīvas, lai bijuši finanses ministrija. Finanses ministrijas neinteresēja. Un tā pienāca 2008. Gads, ka mums nobankrotēja uzņēmums gandrīz ar 800 darbiniekiem Mālpilī laikā. Un tieši tajā pašā laikā Timbers no liela uzņēmēja nolēma kļūt par mazu un arī atbrīvoja 500. Un tādā mazā teritorijā dažiem tūkstošiem iedzīvotāji, pusotas tūkstotas paliek uz darbu. Tur ir tā, ja man būtu finanšu kapitāla tirgus atbraucis, piemēram, 2008. Gada pavasarī, tad viņi būtu konstatējuši, ka ļoti labs kredīta portfels, viss ļoti skaisti, ļoti brīnišķīgi, man būtu uzsituši plecu un aizbraukuši. Ja viņi būtu atbraukuši 2008. Gada rudenī, tad šodien Alešu Saimes vairs nebūtu. Jo, ir tā, ja kredīts kavējās, tad pēc likuma ir jāveido šādam kredītam uzkrājumus. Ja vienu mēnesi 10% no kredīta, ja tur 3 mēneši 30%, un ja ir pusgads, tad faktiski jau 100% jābūt. Tad jūs iedevis 10 tūkstoši,
viņš kavē maksājumus. Viņš maksā, bet viņš sāk atpalikt no maksājuma grafika vairāk kā 3-4 mēnešiem. Faktiski jums ir jāatrod sava nauda, ko jāieliek kapitālā, lai pilnīgi 100% šo kredītu nosaktu. Mums bija rezultātā tā kā šie mazās teritorijās, ja ir izveidojis liels uzņēmums, tad visi šie ekonomikas orientējās šiem lielo uzņēmumu. Visi veikali, darbinīci, servisi, pat zemnieki, ja viņš audzē tikai priekšā produkts, priekš veiktuves, un pēc viņam es viens nepērk. Tiem pusotiem tūsotiem praktiski sekoja nākamie. Un man 2008. Gada beigās mums bija kapitāls mīnus 220 tūkstoši kavēt kredīti. Un atrast tādu naudu krīzes apstākļos, ka cilvēkiem nav naudas, jo tie biedri ir vienīgie, no kuriem mēs varam kaut ko paņemt. Nu, nebija. Mums ir labi divas lietas. Viena lieta, ka tā reģionālā reforma, līdz ar to likums atļāja mums strādāt Siguldā. Tas bišķi mums palielināja biedru skaitu un daudzveidību, tur parādījās citi biedri, kur no kokapstrādēja nodarbināti, un tas, ka Fruktuks nestrādāja. Viņi tiešām neko nedarīja, viņi atbrauc tikai pagājušā gada beigās pie mums. Un līdz tam laikam jau bija loģiski, cilvēks darba atradis, viņš atsāk maksāt, tā situācija bija uzlabojusies krietni. Viņi bija tā, ka durvi mums asti vēl iespieda, jo viņi mums prasīja diezgan strauji palielināt kapitālu, bet tad jau arī atnāca mums palīgā noveda doma, iemaksāja kapitālā, un līdz to šodien jau mūsu kapitāls ir uz 140 tūkstoši, mūsu kapitāla pietiekamība ir 20%. Likums saka, 10% jābūt. Tātad, kādēļ mūsu novads nāca palīgā? Tās ir divas lietas. Pirmā lieta ir arī uzņēmējdarbības atbalsts, jo mēs ar uzņēmēju klubu tur lēnām sākām sadarboties, mēs esam izņēmuši vairākus kredītus. Arī tas pats mikrokreditēšanas programma, uz kurā šobrīd ir 5 miljoni, faktiski tur ir 20 miljoni, un Eiropā ir vēl lielāk, kur pamatprincips ir tāds. Eiropa ir gatava dot jums uzņēmējdarbības atbalstam 50% naudu, 50% jāatrod jums pašiem. Tas risks ir uz to, ka tādēļ, ja jūs dodat negodīgi un nepareizi, tad 50% zaudē mēs, 50% zaudēt jūs paši. Skaidrs, ka tas ir no Eiropas viedokļa, tas viņiem liekas, ka daudz izdevīgāk un vienkāršāk nekā algot kaut kādus ierēģis, kuri brauks šo teritoriju skaidrot, nu, ko tur vajag, kam tur ko vajag, kas būtu pareizi, pēc kā būs pieprasījums. Pēc tam vēl izvērtēšu, kuram cilvēkam dot, ja viņš nedod atpakaļ, tad kurš atrakstīsies, kāpēc viņš nav atdevis. Un šeit ir vienkārši. Tātad zaudēji, tu var zaudēt, ieguvēji, un tad visi mēs esam ieguvēji. Hipoteka banka ir šis līdzīgais princips, ja, kad ierēdnis mēģina Rīgā dzīvotnes noskaidrot, ko Latgalē vajag, kas Latgalē jau šī interesē, un kurš Latgales ir tas, kuram to kredītu varētu iedot. Un tur jau valda tas princips, iedošu un kļūdīšos sitīs, neiedošu, nu tad man jāizdomā, kāpēc neiedevu. Uzrakstīt, kāpēc neiedevu, tad tomēr vienkāršāk, vai tev viss tā, ka malacis labi, ka neriskēji. Tur ir tā problēma, kāpēc Lietuvā tik ļoti strauji strādā šī Eiropas mikrokredīta, mums ir ļoti lēni un maz. Tātad mēs novadā esam gan sociāli palīdzējuši. Bija tāds gadījums, kad mums, tas ir pirms diviem gadiem, bija virpuļu iesuls. Tas ir viens piemērs, bet varianti jau daudz ir. Daudz dzīvokļu māja ir fermas, 8 dzīvokļu māja norāla pilnīgi jumta. Viss tā, otrais stāvs, visiem kā jau plikām debesīm. Nu, kā jau laukos, kā jau šajās vecajās mājās, tur dzīvo ne jau turīgi cilvēki, ne jau bagāti. Skaidrs, ka viņi saviem līdzekļiem tur kaut ko izdarīt nevarēs. Bankas pilnīgi kategoriski pateica. Īpašumam nav vērtības, jums nav ienākuma, mēs jums nerunājam. Mēs jau arī tomēr, zinot to cilvēku maksātspējumus, arī mums tie procenti bija tomēr diezgan salīdzinoši paaugsti bija. Pēc iceļuši, pēc krīzes, mēs arī iedot nevaram. Tad mēs pašvaldību izrēķināja, ka
astoņiem atrast dzīvo, kas viņi nevar, tad viņam kaut kas ir jādara, viņi izreikināja, ka tā veids aptauja iepirkumu 22 tūkstoši jumta atjaunošana. Un kā viņi tos 22 tūkstoši dabūs ar tiem pensionāriem apakaļ un daudzbaiņu ģimenēm? Un tad iznāca tāds kompromis variants. Faktiski tur bija mūsu biedri arī tajā mājā daži, un viņi saka, izdarām tā, ka pašvaldība nevis mums to uzdāvina to naudu, bet vienkārši iedod kredītu caur krājas dar sabiedrību. Tāda vienošanas mēs panācām. Tā kā īsti dot viņi tādam neļauj Latvijas likumi, tad tika veikt aptauja, cik maksā bankas par noguldījumiem, un mums iedeva, mēs maksājam par 0,2% augstāk nekā bankas solīja. Tam mums sanāca to brīdi kaut kur 3,6%, ka mēs maksājam, sigūri iemaksājam, mums noguldījumi 3,6%. Pa kredītu, jā? Tas ir... Nē, tas ir noguldījumi procents, ko mēs... Jā. Viņi nedrīkst mums dot dāvināt naudu, jā. Un mēs izreidinājām, cik mums fuktuks, cik mums tas, cik mums atdrošināšana, cik līdz mēs iedevām kaut kur, man liekas, 6,5%, mēs iedevām tā mājā kredītu. Iedevām mēs 10 tūkstoši, jo loģiski viņam vairs visi obligātie maksājumi nav, viņam nav iepirkums, viņi var runāt jau par tiešo, viņi kaut ko viņi paši izdara, kāds kaut ko kādu materiālu izvēl kārā. Jā, un viņi to jums sataisīja par 10 tūkstoši. Un tur mums kaviem nav, paldies. Tur bija smagi, tur bija daži dzīvokļi, ka mēs tiešām negribējām dot, bet tā māja, tas, tur nomainījās mazliet īpašnieki, viņi tur vienkārši izeja dārā tos, kas ka mēs kategoriski pateicam, mums ir baili viņam dot, vai nu jūs dodat cits ņem viņa vietā to kredītu, un viņam mēs nedosim. Tad nomainījās mazliet īpašnieku, un šobrīd visi maksā un kavējiem nav. Līdzīgi notika blakus Līgatnē. Tur gan nebija mājas jumts, tur bija šķūnīši, kur pašvaldībai bija jāuzceļ. Tur pašvaldība izvēlējās citu ceļu. Pašvaldība šo šķūnīšu uzbūvēja un uzlika nomas maksu. Ar tādu aprēķinu, lai 40 gados tos šķūnīšu atmaksāt. Cilvēki sacēla protestu, jo iznāca, ka viņi to šķūnīti spies maksāt vairāk nekā par dzīvokli. Varams nostājās cilvēku pusē, jo tiešām pensionāram būtu likt par šķūnīti maksāt 40 latus mēnesī. Nu, tas ir pat traku, jā, pie šīm pensijām. Interesantāks tas, ka mums tie cilvēkiem būtu jāmaksā vairāk nekā tiem līgatniešiem par šķūnīti. Bet atšķirība ir tā, ka mūsu cilvēki maksāja to, ko viņi zināja, ka tas būs viņi spērk savu, mantu, viņi spērk savu. Tas nav tik sāpīgi, ka tu pēc sev mantu. Tur bija sāpīgi tas, ka tev ir jāmaksā par to, kas nebūs tavs. Tu nomaksāji pašvaldībai. Un es saku, ja līgatni būtu gājusi mūsu ceļu, viņiem var noteikt tā summa būtu bijusi mazāka, un cilvēki nebūtu sākuši protestēt, jo viņi tos šķūnīši vienkārši izpirkt. Skaidrs, ka līgatnes pašvaldībai tas bija lielāka summa, kas bija aizem no budžeta, tātad viņi kaut ko, kādas funkcijas nevarēja pildīt. Sigūda iemaksāja noguldījumu, vienu jau mēs viņam atmaksājam, kas nākuši, kad mēs atmaksāsim arī otru. Tā kā viņi šo naudu ir dabūjuši par procentiem atpakaļ no sociālā palīdzības snieguši. Un ar uzņēmējiem mums bija tā ka mums tā krīze sākās, tad mums bija četras viņas stāvēja. Biedri, kas viena otru pilnīgi izslēdza. Loģiski, cilvēks, kas zaudēs naudu, viņš sāk zināt, es nevaru kredītu atmaksāt. Man vajag pagarināt grafiku, samazināt mēnešu maksājumus. Nāk otrs, zini, man jāpārtrauc noguldījums, es zaudēju darbu, to naudu vajag tagad. Trešais nāk man kapitālā ieliktās pājas, zini, man to vajag naudu vajag. Un ceturtais ienāk uzņēmējs, saka, zini, nu viens tur bija paņēmis mašīnu, viens tur paņēmis darbu galvu, trešais vēl kaut ko. Saku, man tagad ir nokritusies loģiski naudas apriti, man ir nokritusies divkārši, trīskārši. Bankas prasa to visu laiku atskaitīties. Bankā ieraudzīja, ka man naudas apriti lejā, viņi saka, jo, saka, vai tu man pārtrauc līgumu, vai tu man meklē jaunu papildus nodrošinājumu. Kādas ir papildus nodrošinājumu? Ja es biju ieķīlējis savu māju, kura pirms krīzes maksāja 40 tūkstoši, tad viņi saka, vērtībņai 12 tūkstoši, kuras tagad viņam kaut kādu papildus ķīlu.
atbalsta bankas pārstāvi, un saka, tad bankas, tur bija tā nelietīgākā, bija mūsu teritē Svetbanka, kura, viņi tikai skatījās tā, vai šo iekārtu var kādam tagad uz ejas sitiem pārdot vai nevar. Ja var pārdot, tad vispār nezināja. Maksā, dod garantiju, vai arī mēs ņemam. Ja nevar pārdot, jā, tad viņi tur, tad viņi arī atrast jaunu pircēju, tad viņi tur vēl bija mieru runāt. Mums tad kādi, mēs kad 37 šitādi uzņēmēji bija, kuriem faktiski, ja, viņi saka, rīt mēs esam bez darba. Rīt mēs slēdzamies ciet, ja jūs, ja tu man nenāc palīgā, ja tu man nepārkreditē to iekārtu, to visu. Un tad mēs arī, mēs tiešām sēdējām un kūpējām uz galvas, jo dot, tas ir risks, jo viņam tiešām tas, tie apgrozījumi kritušies un kāda būs nākotne grūti pateikt. Nedot. Arī riski, jo pieņemsim Mālpils maiznieks, 12 darbinieki, no tiem 5 mums kredītņēmēji, mūsu biedru kredītņēmēji. Cik, ja tu man neļaušu šo iekārtu atpirkt, es rīt slēdzu uz citu, tev jau 5 garantēti nemaksātāji. Nu, tā mēs devām ar riskiem, ir, kur normāli viss kārtībā ir, kur problēmas ir, viņi maksā ar kavējumiem, ar pārtraukumiem, bet no tiem 33, kam mēs iedevām, 30 šodien strādā. Un tie ir 73 apmēram darba vietas. Ja nebūtu mēs, šo darba vietu nebūtu. Tas ir tiešā veidā, netiešā veidā, man pat grūti pateikt, ja, jo skaidri viņu kaut kāds pakalpojums kādam sniedz. Tur bija tās, tā dzīves arī ļoti interesanti. Bija cilvēki, kas pilnīgi bija pārliecināti tajā brīdī, ka nobanka teica lielais uzņēmums, ka tas viņu pilnīgi neskar, jo viņam nav nekāda saistība ar viņu. Paiet 2-3 mēnešus, viņš atskiet zini, izrādās, ka viss tiešākā veidā mani skar, jo viņš nevar, viņš visu laiku izmantoja pakalpojumu, kaimiņu, kaut kāds zemnieks vai saimnieks, viņam sniedz pakalpojumu, kur pēkšņi es vairs nesniedzu, man neatmaksājās. Tas pakalpojumu pircēja loks, ir strauji sašaurinājis, ka es vairs nesniedzu šo pakalpojumu. Viņam tas pakalpojums ir vajadzīgs. Mums šitā bija viena arkalēja, arī biznesis nav, tā, tie kalšanas pakalpojumi, nu, cik viņi tur ienesīgi, biznesis nav, tātad faktiski kredīti dabūt ar domu, ka viņš varēs šo uzņēmēju darbību veikt, viņš nevarēja dabūt nekur, un arī mums viņš īsti nebija tāds, nevarēja to plūsmu pierādīt, bet biedri saka, jā, tam vajag, visiem ļoti daudziem to pakalpojumu vajag, mēs iedevām 10% kredīti, tikai tāpēc, ka tas pakalpojums būtu, jo tā gribēja biedri. Šodien biedri ir ļoti priecīgi, ka šie kalēji pakalpojumi mums ir pagastā uz vietas ir. Saiedam, un kā tur teiksim, jūs tad jūtat no pašvaldības to interesitību, tai ķēdītē, ka teiksim, nu, nav šīta darba vieta, tātad uzreiz klāt sociālās pabalsts, ienākuma nodoklis nav, un vēl tā, cik viņi ir ieinteresēti, nu tā teikt, kaut ko piemest, atrast tos veidus, lai nu tā kā jūs, jau, lai saglabātu. Jautājums saprat. Kamēr bija tīra lauka pašvaldība, tā sadarbība bija baigi cieši, un ļoti labi to redzēja un jūta, ja? Tagad, kad ir pilsēta, tad ir mazliet atšķirīgi, jo dimžēl ir tā, ka, nu, ja te zaudēs, tā krīzes brīdī, jā, tad viņi saprata, jā, tad viņi bišķi izjūta, tad attieks, bet mums mainījās. Bet šī bija, saka, nu, ja tu neiedos darbu, viņš vīnu atradīs. Nu, nav tāda, tālredzīga domāšana īsti nav, bet, diemžēl, tas ir diezgan raksturīgs šodienas Latvijai. Sākumā atradīs Rīgā darbu, un visam pats pārcelsies Rīgā. Nē. Sigulda īsti uz to tā nav noskaņojusies, viņi vajag pārliecināt, ka visi brauks uz Sigulda. Bet krīze ir tā, arī tajā Eiropas ziņojumā teica, ka krīze bija tas brīdis. Un krīze, kad ir augšu pejoša ekonomika, ja, kad ļoti viegli ir dabūt kredītus un ļoti zemi kredīti procenti, kooperatīviem ir ļoti grūti konkurēt, jo kooperatīvi ir lēnāki, apdomīgāki, lēnāki. Piemēram, mēs varam pārmest, ko gribam, pareksam, ja? Bet tur īsti tāds noziedzīgi darījumi īsti nav atrasti. Viņš bija tirgu, kurā nāca iekšā spekulatīvs kapitāls, ļoti lēts spekulatīvs kapitāls. Ja viņi būtu piedāvājuši savu nespekulatīvo kapitālu ar augsto procentu, neviens viņam neņem šos kredītus.
lai viņi varētu šajā tirgū eksistēt, viņiem arī bija šis lētais spekulatīvais kapitāls jāņem. Viņi ņēma. Un tā, kad sākās krīze, tad viņiem loģiski visu šo kapitālu prasīja atpakaļ, viņi atdot viņi nevarēja. Tur ir klasiskā šķēris, no kā viņiem bija, tā teikt, viņi izsniedz kredīti, tad viņi saistības, jā, teiksim, bet viņi nevarēja citādi darīt, jo citi to darīja. Citiem ir avotas, aizmukuri. Jā, aizmukuri. No kooperatīviem ir aptuveni tas pats, jo mēs stiprāk kļūstam, jo mēs esam dzīvot spējīgāk, jā, un konkrēti spējīgāk arī tai nekrīzes laikā, bet krīzes laikā ir daudzos jautājumos, tas ir vienīgais risinājums, kas ir pastāv. Un pirms tā ziņojumā bija teiks, ka Anglijā šais krīzes laikā finanšu kooperatīvi īpatsvars četrkāršojās kredītu portfelī. Bet nu, tur ir droši vien kredīt, tomēr tā loģika ir tas pats, ko arī no Eiropa, nu, man tā šķiet, ja teiksim, tas... Eiropas atzīmes? Nē, nu, Eiropas tā pieeja, kad ir tie, nu, ka nav finansējums, ka līdzfinansējums, jā, nu, teiksim, tas pats arī mums jau tika sačakarēta šī, te, nu, teiksim, hipotekā kredīšana, jā, jo tās jau arī princips ir, jā, dod naudu tam, kam viņi ir. Nu, jā. Viņi iedod tur 100% pāri, jā, nu, mums tur bija precedenti, jā, tev iedod 110%, jā, tā loģiski, jā, ja tev iedod 50, tad pat nokrītotos pa 50%, jā, tavu stīles vērtībai, tu tik un tā, jā, jau māja nav jāņem nost, jā, teiksim, tā tēlēm sakot, jā, tu piedalies, tā līdzatbildība ir pietiekoši liela, un tad nav tā sajūta, ja, kad, nu, tas tā, nu, tā teikt, tad krīt debesī, ja. Tur apakšā ir mazliet smagāka problēma. Zviedru bankas šo nekustamā īpašuma burbuļu plīšanu savā Zviedrijā izbaudīja pirms 20 gadiem, ja. Viņiem pieredze bija ļoti laba, bet viņi zināja, ja valsts neaizstāv savus pilsoņus, tad uz šīs burbuļu plīšanas rēķina var ļoti labi pelnīt, ko sviestmais atņemot. Ir šis cilvēks, kurš bija izmaksājis jau gan 3. 4. Daļu mājas, ja, viņam viņa atņēma cauri, tu zaudēji visu, gan savu iemaksu, gan savu īpašumu. Šī banka šo naudu dabūs apakaļ pārdodot māju, viņa pati sevi ir no sevi nopirkusi, viņa būs dubultā. Manuprāt, nu es šī banka nopelna dubultā. Ja būs teiksim, nākamā krīze, un valsts neizstāvē savus pilsoņus, šīs vietas okay, bankas darīs to pašu. Teiksim, princips ir tāds pats, nu tas risks jau samazinās. Ja tu paņem tikai 50%, tad jau tev arī nav iemesla. Tev ir mazāks maksājums un tā tālāk un tālīdzīgi. Un tā jau ir tā. Tā, ko tu pareizi teici. Tas ir pie nosacījuma, ja īpašums nenokrīt pa 51%. Ja viņš nokrīsies pa 51%, tad banki jums nav, bet tā 1% jums atņēmas, jums viņa nebūs. Nu, jebkurā gadījumā, tas ir tas, nu, kaut kāds risks, tās divas trešdaļas izmaksās bankai, jau arī vairāk nav tā interesi, ieteiksim, jā, nu, tādā veidā, protams, nu, tie noteikti... Bankai būs vienmēr interesi, tu, ko nopelnīt vairāk, jā, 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 nu, nav cilvēki izglītoti, jā. Viņi parakstījās, ja kurā gadījumā ir skaidrs, ka tas līgums banku bija vienos vārtos, jā. Tad teikt, sos pa labu, sos pa kreisi tev nošaubis brīdinājumu, jā. Un uz tādiem noteikumiem cilvēki parakstījās. Ja viņi nebūtu parakstījušies, jā. Tad viņš nebūtu dabūt. Nē, nu, tā bankai arī būtu. Nē, bet, nu, bija konkurence. Un banku tai guma laikā nenoliedzami bija tā, nu kā, nu, nedēļ vienu banku, tu gāji pie otrs, ja, un tad tam kredīta menedžerim arī bija jautājums tāds, ja, tu iedos kredītu, ja, dabūs prēmiju, jo tev rādītāji bankā uzlabosies, ja, neiedos, ja, tu dabūs pa biksēm, ja, jo konkurence iedos, ja, neiedēv, tu iedos konkurence. Nu, es tev par krājumu sabiedrību gribēju ļoti labs piemērs krājumu sabiedrību iespēju un ietekmi Rīrija pagājušā gada 170. 80. gada. Tad vēl Īrija bija viena no nabadzīgākajām Eiropas valstīm, no kuras Īri bēga masveidīgi prom. Un Īrijiem bija tieši tas pats, kas tagad bija Latvijā, ja, ka Īra valdība lūdza bankām, lai šīs, viņas kreditē uzņēmējas. Bankas pateica, ka nē, tā ekonomika pārāk nedroša, nestabila, neperspektīva, nav vērts šādā valstī uzņēmējos ieguldīt naudu.
un tur tā īra valdība neko nevarēja panākt, un banku viedokli nevarēja mainīt. Un tad īri bija pietiekami drosmīgi, viņi pieņēma lēmumu krājot sabiedrības atbrīvot no nodokļiem. Tātad, ja jūs nogūdat bankā, jums jāmaksā 10%, ja jūs nogūdat krājot sabiedrību, jums nekas nemaksā. Un viņi panāca to, ka cilvēki... Ja mums ar tā ir? Nē, mums tā nav. Cilvēki ņēma ārā naudu no bankām un stiepa uz krājot sabiedrībā. Krājot sabiedrības piesiedz savai teritorijai un sāk parādīties. Bankas nebija atjaunojuši nekādu uzņēmēju kreditēšanu, bet uzņēmēji parādījās kredītresursi. Un tur vēl darbojas tas princips, kas ir pilnīgi loģisks. Tātad, jo teritorija smagākā ekonomiskā bedrē, jo lielāks ir tas iedzīvotāja aizplūšanas procents. Cilvēki parasti nebēg prom uzreiz ar visiem bērniem, vecākiem un tam. Parasti brauc viens vai divi un skatās, kā tur dzīvi un sūta naudu savai ģimenei. Un šis īru princips panāca to, ka tais teritorijās, kur ir vissmagākā problēma, arī visstraujākais valūtas, valūtas visstraujāk ieplūk, jo tur bija visvairāk tie, kas sūta naudas. Un tās bija teritorijas, kurās pirmās parādījās visvieglāk pieejamie kredīta resursi. Un tās bija teritorijas, kuras pirmās sāka atkopties. Un tāpēc tā īrija, principā, ekonomiski diezgan, nav tā kā mums viena ūdens galva. Īrija diezgan ekonomiski tāda visā teritorijā bija attīstījusies. Tad, kad šī situācija bija stabilizējusies un īra ekonomika bija bankas abiloģis klāt uzreiz, kā ekonomika sāka kustēties, tā bankas bija klāt un sāka to kooperatīvas spiest ārā. Tad valdība loģiski banku iespaidā, kad tie nodokļi atkal jāvienodā. Situācija valstī stabilizē, nodokļi jābūt vienādi. Un tad bija 11. septembris Amerikā, tur divas mājiņas sabruka. Īru bankas akcija tirgos zaudēja 700 miljoniem, ko īri bija spiesti pirms šitās krīzes ieguldīt nodokļu maksātāju naudu, lai šīs bankas glābtu. Krājot sabiedrībās nebija ieguldīt necēnis. Tad šī likuma pakete tika nolikta malā. Es tagad nezinu, vai ir vai nav, bet tad viņi tika nolikta malā un tika saglabāta šī atšķirība. Un arguments bija lūk, nodokļu maksātāju naudu nebija jāglābt. Cik es zinu, tagad arī tā Eiropas ziņojuma teiks, ka pēc kooperatīvā principa veidotajām krājot sabiedrībām krīzes laikā nav nobankrotējusi neviena. Nodokļu maksātāju atbalsts nav vajadzīgi bijis nevienai. Latvijā situācija bija savādāka, mums nobankrotēja Rauna. Nodokļu maksātāji arī mums bija vajadzīgs palīdzību. Ja? Lietuvā nobankrotēja trīs lielas krājot sabiedrības, bet tās bija tās, kas strādāja pēc Latvijas principa. Tad katru pat pa sev. Tās, kas ir tajā kopīgā, arī nevienai nebija vajadzīga nekāda nodokļu maksātāja atbalsta. Tāpēc, kad ir iespēja refinansēties? Jā, tāpēc, ka iespēja refinansēties. Un tāpēc, ka viņi veido savus uzkrājumus, viņiem izmaksas ir trīs reizes zemākas nekā mums, jo mums visu laiku kaut kas ir jāuztur. Viņi paši sevi kontrolē, sevi uzrauga. Vācijā vispār valsts nekontrolē, Īrijā nekontrolē valsts, Polijā nekontrolē valsts, ja? Viņi paši sevi kontrolē. Jo tur, ko es teicu, viņi ļoti stingri ievēroja to teritoriālo principu, kur pastāv tā iekšējā, kad noguldītājs uzrauga kredītņēmēju, kredītņēmējs noguldītāju, un vēl katru krājot sabiedrību vienu otru, un viņām ir savstarpēja apdrošināšanas tā fonds, ja? Tad es palaidušu garām, kad es otrs strādā, es arī cietīšu zaudējumus. Un rezultāti viņi vienkārši viens otru vaktē, uzrauga, atbalsta, kā rodās problēmas, viņi nevis domā, kā izrauc tā kā bankas darīja, ja? Kā teritorijā problēmas, viņi rauja ārā naudu, vēl vairāk padziļinot problēmu. Tur ir otrādi, viņiem ir atbalsta fonds, viņi saka, mums divās teritorijās arī bija problēmas. Mēs ieguldījām pazeminātām procentu likmēm zem tirgus vērtības, ieguldījām naudu, lai atjaunot maksātspēju. Kā biedriem atjaunojās maksātspēju, tad šīs kādās sabiedrības vienkārši uzreiz bija uz kājām. Pagājušajā gadā vēl Mārbas domē bija budžetā pārpalikums, un, ko viņi bija plānojuši tad šogad iztērēt, piemēram, un to pārpalikumu noteikti kaut kur glabā, kaut kādā bankā. Un kāpēc tas nebūtu vietējā krājasdeva kooperatīvā, kurš to nav tikmēr var izlietot un atbalstīt, teiksim, vietējos projektus, vietējos uzņēmumus. Ar tā, teiksim, iegūt kaut kādā Rīgas bankā un tā nauda. Tā teikt cilvēku.
tā nauda strādā varbūt kaut kur citur. Nē, tas viss ir loģiski, bet tas ir baigais skaidrošanas darbs, un jo faktiski jau pašvaldības ļoti bieži jūs arī dzirdat, viņi saka, tas nav pareizi, ka neļauj pašvaldībām kreditēt savus uzņēmējus. Savu kādu es arī to darīt. Vēsā mierā ieguldi naudu un pasaka krājumu sabiedrībai, es noguldīšu tikai tad, ja tu kreditēsi, pieņemsim, kāds ir šīs teritorijas uzņēmēja darbības attīstības virziena. Ja? Tad turisms, labi, tad ja jūs turismā uzņēmējiem dosiet kredītus, mēs pirms noguldīsim. Negribat dot, nenoguldīsim. Gribat noguldīsim. Vienīgā problēma ir tā, kas diemžēl Latvijā ir ļoti spēcīga, kad pašvaldība nevar diktēt noteikumus. Viņi tikai to, ka to naudu dod vai nedod, ja? Jo balsstiesības viņiem nav, jo vairāk iedos naudu, jo nebūs vairāk balsstiesības. Un tā ir problēma, ka mums gribas diktēt. Jāmācās sadarboties. Ir jāmācās sadarboties. Nu jā, bet nu, tas jau ir, manuprāt, tas galvenais šķiecas, ja, teiksim, nu, jums, protams, ir tā pozitīvā pieredze, bet es teiksim, darbojos arī tai sfērā. Nu, kur, manuprāt, ir ļoti bēdīgs, teiksim, situācija, tas ir, teiksim, nu, tie saucamie dzīves, ja, teiksim, nu, dzīvokļu īpašumi, nu, kur vēl interesantāk, kur vēl labāk, jā, Eiropa finansē 50% efektivitāti un vispārējais ļoti aktuālajie jautājumi, jā, nav, vai kaut kas, jā, teiksim, viss likums tika uzbūvēts, viss finansēšanas schēma uzbūvēta, nu, ot, organizēties, nu, cik es organizējās, nu, viss tas ir kaķim zem asins, jā. Nezinu, kā tu mainīt. Tas ir tas, nu, man arī ļoti tuvi ir tā tēma, ja, tas angliskais community, ja, teiksim, ja, tur, kur, bet nu, visi galvā cilvēki. Nu, kaimiņš kaimiņam ienaidnieks, nevis brālis un draugs. Nu, nu. Jā, bet jāatrodi kopīgais saucējs, un kopīgais saucējs ir nauda. Tur nu, tā ir, nē, nu, nauda viens, un tomēr, nu, kaut kāda šī te, nu, teiksim, izglītība, jā, diemžēl ir nu, tas teiksim, šie te negatīvie piemēri ļoti nu, teiksim, bendē to un, teiksim, nu arī tas tāda baumošana. Nu, arī tad jāsim pretī pozitīvās piemērs. Ja tas jau ir tāpatās kā, nu, tas ir uzticības bizness, jā. Un, diemžēl, viens negatīvs piemērs pretī vai jau 5 pozitīvas, lai atsvērtu. Jā, tieši tā. Ne, tā feodālā domāšana, tā, es nezinu, kur tā ir padomju latviešu domāšana, jo es paskatos, ko tie savu pagastu Latvijas laikā, mums bija 40 sabiedriskas veidojumi, ja, kas visu, ko darīja, ja mums paskatās pagastā skola cēla bez Eiropas paši, baznīca bez Eiropas paši, pansionāti bez Eiropas paši, tautsnam bez Eiropas paši, paši gāja, paši cēla. Mums, piemēram, ir tāds ļoti labs piemērs, uz Rīgu no Alažiem var aizbraukt tādu 50 ceļu caur Inčukalnu. Viņš tika celts tādā veidā, ka krājas sabiedrībā Alažu krājas sabiedrība ir viena brīva naudas līdzekļa. Nu, pirms kam stāvēt nauda? Nu, viņi nav kam nav, visi naudas ir vairāk nekā prasa. Ja? Nu kā, lai nauda nestāvētu, viņš darīja tā. Mēs gribam ceļu, lai pat aizsino uz Rīgu. Darīsim tā, ka tie, kas šo ceļu būvēs, tie var dabūt bezprocentu kredītu. Viņiem vienkārši tā jāatstrādā. Nu, brauc tajā ceļa darbos, un tad tev tas kredītis nebūs procentu jāmaksā. Un loģiski atradās cilvēku šādu kredītu ņemt, kāpēc nepaņem kredītu, kur nav procentu jāmaksā. Un to ņēma tie, kas dzīvoja pie šie ceļa, jo viņam šis ceļš bija vajadzīgs. Viņš strādāja savā labā, un par to viņam vēl kredītis uz izdevīgiem noteikumiem. Un tad viņš šo ceļu bija izbūvējis, tad pusi pagastām tas ceļš bija vajadzīgs. Un es pat pieļauju, ka līdzīga situācija nebija ar visām šīm talkām skolā, baznīcā un viss, kāpēc ir cilvēki tik masveidīgi gāja, strādāja, cēla, visu augšā, bez algām, bez neko, gan jau trapušā kaut kas līdzīgs principiņš vien bija. Es varbūt par to, kādreiz par tām lietām, teiksim, tas par biznesa uzsākšanu, tā nav uz būsuma, nav visu skaidri, teiksim, iegulda, soka minūtes ir 2000 pamatā. Ja? Tur ir valde, tur ir kredīta komiteja, tur ir cilvēkiem jāmaksā alus, līdz kaut kādiem peļņai ar no kredītiem, tur tā un tā. Ja? Kā notiek tā sākotnējā finansēšana, kur tā nav viņa rodās? Nu, viņa nerodās nekur. Faktiski, es pirmos gadus strādāju bez algas,
tikai idejas dzīts. Cik es zinu, tad tais pasaules kredīti, latviešu kredīti sabiedrības valdes visur strādā bez algām. Tas ir goda lieta un tā ir interesa lieta. Algoti parastie grāmatveži, izpildu direktori un tāds lietas. Šobrīd Alešu saimē algu saņem tikai grāmatvedis un man ir puslods. Viss. Uz lielām algām. Un kāds ir izmaksas grāmatvedim? Mēs grāmatvedim maksājam aktīvie kredīti uz 1000 lati, 1 lats. Tātad, ja man šobrīd aktīvie kredīti 430, ja, es viņu maksāju 430 plus 80 lati protokola pildīšana, bet 510 viņa cauri. Un kāds mums tas kredīti portfels tur ir pārsvarā uzņēmumu vai privāti? Krīzes laikā pārsvarā bija uzņēmumu. Tagad, bet to grūti pateikt. Tiešā veidā, faktiski mums jau likums vispār ļoti ierobežo un ļautos uzņēmumu kredītus dot Latvijā. Viņi viss kā, iet kā patēriņi, bet nu, kaut trešā daļa ir uzņēmēji. Un ir interesanti, ir uzņēmēji, kas grib ņemt, tā ir bišķi problēma. Viņš ir spies ņemt kredītu kā patēriņu uz sevi, un mēs esam ieguldīti savā grāmatvedībā, un tas viņam līdz to ienāk nodoklis tur ir. Bet ir uzņēmēji, kas tam ir interesēti. Tagad zemnieku saimniecībām it kā mēs drīkstam jau dot par tiešo uzņēmumu. Viņš saka, nē, viņam ir bankā kredīts, banka pasaka, ka viņš nedrīkst palielināt savas kredītas saistības. Viņš saka, es kā fizikas, ka ņem, man apgrozāmiem līdzekļiem vajag, banka man nedos, es nāku pie tevi, paņem kā fizika personu, un man viss kārtība, banka man nepiesienā. Tas vēl ir tas princips, ka kredītiemies būs būt tikai biedri, kas būtu. Jā, biedrs ir fizisks personas pārsvarā, jā. Nu, balstiesīgās ir tikai fizisks, jā, un pārsvarā ir fizisks, jā. Un, teiksim, tā es saprotu, ka to naudu, ko iegulda pamatkapitālā, par to, protams, nemaksā nekādas procentus. Tas ir ieguldījums, jā. Tā jās, nopērts tiesības piedalīties procesā. Jā, nu, teiksim, tais lielās latviešu kredītu sabiedrībās tur pa pajām maksā dividendes. Bet tas ir tāpēc, ka ļoti liels biedri īpatsvars sevi neaktīvi. Ir veci cilvēki, kur jau nu, neko nedara. Jo faktiski tas ir neizdevīgi. Kur tas šeit šim dividendiem to naudu dabūs? Vai nu kredīta procentos, pieliekot klāt pie kredīta, vai noņemot nos no depozīta procentiem? Kaut uz komisijas maksās arī vai? Nu vienalga, bet to naudu maksā aktīvie cilvēki un ieguvēji varētu būt vienīgi tieksim neaktīvie. Mūsu kā jaunās krājas sabiedrībās faktiski jau tie aktīvie cilvēki ir noteicošais vairākums. Tātad, ja tu gribi dabūt dividendes, es nozīmē, ka tev pašam tā nauda vai nu kā kredītņēmējiem vai kā noguldītājiem tā nauda ir jāiedot. Un tas nav izdevīgi. Izdevīgāk ir drīzāk pieņems, mēs šogad beidzam 30 tūkstošiem latu peļņu, ja? Tad tas ir nevis izdevīgi tos 30 tūkstoši ielika dividendēs, bet izlēm, ko nākšu daram. Kredīta procentu pat nolaišam vai noguldījumu, kas ir cilvēkiem interesantāk. Ja? Un tos 30 tūkstoši atdodam šitādā veidā, jo tad nav jāmaksā nekādu nodokli. Un tad labi noguldīt, jo vēl ir 10%, ja? Bet kredītņēmējiem ir spēle. Tie ir peļņi, tā ir no dividendiem, kur ienāk nodoklis jāmaksā. Kāpēc? Bet tas nav aizliegts, to darīt. Nu jā, jā. Un tad, teiksim, principā rošana, kā depozīta procenti, gan kredīta procenti ir kooperatīviem ir augstāki nekā bankā? Depozīta procenti noteikti augstāki. Mēs nu pat nolaidām tāpēc, ka mums amerikāņi ir gatavi dot naudu. Līdz mēs jau gada sākumā vēl maksājam 5% gadā. Kredīta procenti mums ir augstāki. Salīdzot, bet es atkal man ir jāsaka piemēru Leiši, Lietuvā, kredīta procenti no 4,5 līdz 7. Mums no 11 līdz 4, un mums pat ir diezgan labi procenti, citiem ir no 11 līdz cik? Līdz 14. Līdz 16 faktiski, jā. Mums viņi salīdzinoši vēl zemi, bet tas ir tāpēc, ka mēs jau, mums pieņemsim tie, kas noguldījums lika iekšā uz 5 gadiem termiņā pirms 3-4 gadiem, mēs viņiem vēl tagad maksājam 11-12%. Jā, tad bija tāds likums. Jā, nē, bet viņi mums uzticējās. Citi jau nē, citus likus gadu. Es saku, nu labi, liekat uz gadu, bet pēc gada jūs dabūsiet 5-6%, un pēc tam dabūsiet 2-3. Bet tie, kas lika uz to, tie tagad labi pelnami, labi procenti viņiem nāk.
Nu jā, bet Lietuvā ir tas mazais procents. Bet man tāds jautājums ir, vai tev ir iespēja refinansēt? Tu uzņēmumu vajag uzbūvēt māju nolatā un tur vajag, teiksim, 200 tūkstošus. Vai tev ir iespēja to kredītu ieķīlāt tālāk kādā lielākā bankā vai centrālā bankā? Šobrīd jau bankas negribēs mums runāt. Tur ir, tā ir banka problēma, tā nav mūsu problēma. Bet man nu pat tas ir, nu pat nevar nosacīt, nu pirms 3 mēnešiem kooperatīvs, tur gan praktiski cēla kooperatīvs, bet ņēma zemnieks, kurš ieguldīja kooperatīvā, bet šis zemnieks ņēma kā fiziska persona. Bet viņi Eiropas naudā cēla noliktavs bija ar kaut kur ap 160 tūkstoši eiro, viņi pie mums ņēma 16 tūkstoši līdzfinansējumu, lai dabūtu Eiropas naudu. Tad mums, okay, līdzinās. Mums 16 tūkstoši, bet ielai viņš tik pie 160 tūkstoši. Daisim vēl viena lieta, ko dara bankas. Viņas bankas tā kā uzpērk valsts un pašvaldību obligācijas. Nezinu, Latvijā ir pašvaldību obligācijas. Nav pašvaldību obligācijas likums jau, bet es neizdzirdēju. Jā, bet valstī ir obligācijas. Un ko viņas dara? Pēc tam tās obligācijas viņas refinansē centrālajā bankā. Un pelnu uz procentu starpību. Tā teikt, garantēta peļņa, kurā tiek Komercbankā. Līdz ar to varētu pavērst tā, ka to spēļņu starpību pelnu kooperatīvu. Jā, bet tur ir 3% gadā, ja tos 10 gadiem ņem. Nu jā, bet tie ir garantēti ienākumi, maziņi, bet līdz ar to liels apjoms. Uz tā lielu apjomu tos procentos savācās. Tieši kam tev ieguldīt? Kā, nu, nē, Lietuvā ir ļoti daudz ieguldījuši. Jā, viņi tur ir sevišķais krīzes gados, kad Latvijas valdība lūdzās, lai kāds viņam aizdod, Lietuvas valdība palūdz kooperatīvi un diezgan daudz ir iegūti par nopirkt, tos viņam aizpapīrs. Bet kādēļ man pirkt par 3% valsts vērtspapīru? Bet tu ieķīlā tālāk centrālajā bankā pa 0,5% un pelni 2,5% starpību. Bet kādēļ man jāpelna 2,5%, ja cilvēki gatavi man 11-12% maksāt par kredītu, par manu šo naudu? Kādēļ man atteikties no tiem 8%? Tas tā kā garantēts. Nu. Tas tā vienkārši garantēts. Tu pelni vienkārši 2%, 2,5% tikai tāpēc, ka tu veici savu transakciju. Paņemsim tagad tā. Pieņemsim 10 kredītu. Uz 10%, nu, lai būtu vieglāk rīcināt, ja? Un tur paņem uz 2%. Tātad, cik kredītes es varu mierīgi zaudēt? Nu jā, bet tu savu kredītu nevari refinansēt, varbūt tālāk. Valsts obligāciju tu vari refinansēt. Tur ir tā starpība. Ja man ir nauda, kura stāv un kura nav kas ņem, nē, tad ir vērts par to runāt. Bet nedot kredītu un ieguldīt iekšā viņu vērtspapīram ņemt no sava novada ārā. Nē, viņš savādāk, tāpēc, ka tu jau pēc valdības obligāciju. No. Un tu to obligāciju nopērc un refinansē centrālajā bankā. Bet man šis naudas nav. Nu kā, nu, tur jau īpaši, es nezinu, kāds dzīvē noteikti, bet tu kā dabū no obligāciju un uzreiz viņu ieliec centrālajā bankā kā ķīlu. Un tu pelnis procentu starpību. Nē, tā tī vienkārši tas nav. kur, nē, tā teiksim, bankām ir obligāti jātur aktīvu rezervu centrālajā bankā. Tā ir tā nauda, ko viņi var aizņemties. Ja bankai vajag, šodien bankai ir nauda, kuru nav kam aizdot, ja, un bankām ļoti liels naudas, kas ir brīvās naudas, tad viņa nopērkot valsts vērtspapīrus, tas ir likvids vērtspapīrus, kuru jebkurā brīdī viņa var Eiropas centrālā banka apmainīt pret naudu. Tātad, viņa iegūs ar to, ka šī nauda kaut ko pelna, un faktiski viņa nav pazudusi, tad, ja viņa vajadzēs. Bet, ja man ir, kas šo naudu ņem un kas par šo naudu maksāt procentu, tad likt vērtspapīrā, kur ir zemāks procents, tas nav vērts. Man ir likviditāte jāuztur tādā gadījumā. Nu, tas ir
ir, nu, ir, ir vairākas prasības darbībai, ja, tur kapitāla pietiek un likviditāte. Likviditātes prasība, jā, likviditātes nav, pēc ka man turēt banku uz 0,2%, es labāk šo naudu ielieku valsts vērtspapīrā un centrālā bankā, tad es kaut ko pelnu. Ja. Šī nauda ir likvida, es ar kurā brīdī viņi var pārvērst par skaidru naudu. Tādā ziņā. Kāpēc no bankas ko tā dar? Viņas netos, viņa tā liekā nauda ir. Nav kur likt. Viņam faktiski aktīvos kredītos ir kaut kur 30% banku aktīvi. Pārējie visi ir kaut kādos šitādos vēstpaktīvās spekulācijās un visu kaut kur viņi. Nauda, kas taisa naudu, apmaiņam pret naudu un tur otās nauda tikai tāpēc, ka ir nauda. Es jums pieļauju, ka jums saprast, teiksim, cik ir tas nu, risks procents lietu ir lielāks nekā bankās. Es domāju, pie jums nāk daudz tādu, ka bankas vienkārši nedod. Jā. Jūs tur papārāk riskāt. Es nozīmē, ka jūs arī nu, neizbaigām, laikam statistiski beigās ir tas, tas sliktais portfels ir, ir nu, 10% vēl palielis. Pret kopīgo kredītu portfeli varbūt arī kooperatīviem ir sliktāks nekā bankām, bet ņemot pret patēriņa, bankām ir daudz sliktāks. Ja mēs izņemam hipotekāros ārā, ja, paņemam patēriņu, tad kooperatīviem ir labāks, jo mēs pazīstam cilvēkus, kam dod. Banks ir tikai papīri, viņam atnest. Tagad jau diezgan stingri tie noteikumi, ka pirms sākumā bija tad pavienkārši, tad atbrauc fuktuks pārbaudīt, viņš saka, pagaidīt, nu šitie papīri, nu tas ir šit, visi cilvēkam ir labi ienākumi, visi jūs viņam neiedevāt. Tad tur ienākumi zemi un jūs iedevāt. Kā tas ir iespējams? Mēs jums esam, šito mēs zinām, ka tas pagājuši gadu kaimiņam, kaimiņš viņam nopļāva zālu, šis projām no viņam samaksājas. Ja? Šitam nav tāda parāda kaimiņa. A papīrus, ja to nevar parādīt? Jā, viņš pazīst cilvēks. Nu, jā, mēs zinām, viņam papīri tīri, bet viņš ir parādos līdz ausīm. Viņš ir parādos līdz ausīm. Tam, un ļoti bieži arī tā, ka tas gan ir šobrīd likumā ļoti stingri, mēs tur mēģinām izvilkties, kā varam. Viņam oficiāli ienākumi ir vieni un faktiski ir citi. Nedrīkst dot uz faktiskajiem, jādod uz oficiālajiem. Tad tur iznāk tā, viski kruķīties un redzīties, jo faktiski, jā, ja pilsētās jau tas stāv kas labāks, bet tādā, mēs esam diezgan tipiski lauku pagasts, divas trešdaļas no mūsu biedriem ir tādi, kas fuktuku skatījumā ir tādi, ir naža asmenis, bet var dot vai nevar dot tādiem ienākumiem. Bet, nu, ja mēs tīri praktiski skatāmies, nu, piemēram, tajos pašos robežos es gribētu uztaisīt filiālu vai neatkarību, kā viņi izrādās, bet jau pieminējuši, ka viņi grib savu, ja? Tīri praktiski, nu, četri valdes locekļi, mēs... Nē, minimālais trīs valdes locekļi, trīs kredīti komitejas locekļi, trīs revīzijas komitejas. Deviņi cilvēki, teorētis viens no viņiem var būt grāmatēts, bet faktiski tas nav, nu, nav pieļams, tā kā vēl desmit cilvēki grāmatē. Desmit cilvēki vajadzīgi. Mm-hmm. Un apmēram, cik daudz darba viņiem jārēķinās pilnīgi bez atalgojuma ieguldīt? Cik tur ir tā darba? Nu, tas ir cik, nu, cik izkas, ja jums ir, piemēram, jums ir tikai 2000, tā kā alfa ir betē, ja? Viņiem nav nekādu noguldījumu, nu, tad viņi sanāk vienreiz mēnesī, izsniedz 2-3 kredītus un viss, un tā kā ir nākošo mēnesi, ka tie, kam ir izsniegt atnesīs naudu, tad jau kā iedos nākošo. Mums ir apgrozījums uz 50-70 tūkstošu mēnesī. Tur ir nopietnis darbs. Jā, mums arī fuktuks bija uzrakstījis, kad apjoms prasa trešo cilvēku. Mēs negribam ņemt to, tas kaut kas būs izmaksas. Vienīgais mums tas trešais, nu, gan jau viņš būs jāņem, jo, nu, jā, ar parādniekiem cīnīšanās tie prasa baigot darbu. Ja nebūtu parādnieki, tad mēs pasodas mierīgi tiktas galā. Jūs sodas, ka viens pilnais ir grāmatveļis, un jūs kā puses ir valsts locekļs vai... Es esmu valsts priekšētājs. Valdes locekļi, mēs nemaksājam, mēs esam pārņēmuši šo tradīciju, ka mēs nemaksājam tiešā veidā. Likums agrāk par
nu, it kā bija tā, ka nedrīkst strādāt Latvijā bez algas. Nu, tagad ierakstīja likumā, ka drīkst, jā, pagājušajā gadā ierakstīja, tā ir pasaules praksa. Bet mēs to maksājam. Ja valsts loceklis vai kredīta komitejas loceklis ņem kredītu, nu, tad mēs pa 1-2% zemāk nekā ir vidējais. Tad es ļoti atbalstu to, ka to mēs no poļiem pārņēmām, ka mēs neesam darbinieki, mēs strādājam viskaut kur.